Re, viss ēters ir te! Ierodoties uz dziedātāju un komponista Kārļa Kazāka koncertu Apspēlēts, kas vienlaikus bija arī viņa jaunā tādu pašu nosaukumu solo albumu atvēršanas pasākums, katrs apmeklētājs saņēma dāvanā arī kompaktdisku. Uz Latvijas Nacionālā teātra skatuves Kārlis Kazāks gandrīz nemaz nespēlē tik ierasto ģitāru, bet kopā ar taustiņu instrumentālistu Kasparu Tobi sev neraksturīgā stilistikā spēlējās ar elektroniku. Man patīk tas viņa kosmos, ko viņš uzbura, ko viņš var radīt no tā, kas ir digitāls, kas man pašam savulaik pat nav bijis pieņemams. Es sapratu, ka es gribu kaut ko citu. Es gribu skanēt citādāk, lai man pašam interesētu. Maz. Šodien mazāk man sāp pat kā Dievam, šodien sāp maz. Jo esmu piedevis tev un ikvienam. Šis, nu, pēc tam noteikti ir tāda tiešām vēlme pašam sevi drusku izčakarēt. Nolikt sevi, es pirms pat plikāku nekā citkārt cilvēku priekšā. To stāstu stāstīt. Koncerta programmas režisors Kaspars Zvīguls kopā ar video režisoru Kasparu Aniņu un gaismu mākslinieku Oskaru Pauliņu katrai Kārļa Kazāka dziesmai radījuši arī vizuālu stāstu. Pats dziedātājs, kurš dod priekšroku nelieliem akustiskiem koncertiem, datorgrafikas un elektronikas priekšrocības salīdzina ar gleznošanu. Savādāks Kārļis, jā, savādāks. Man patika, man protams, patika savu, bet savādāks Kārļis. Gribējās bišķiņ kustēties. Nu, tas sēžamais tā bišķiņ pievilk pie zemes. Bet ļoti patika. Šonakt viens no mums pārpeldēs, otru jāpārpeldēs. Negaidīti, ļoti skaisti, sirsnīgi, dziļa doma. Ļoti, nu, vispār negaidīti, ļoti patīkams cilvēks. Sirsnīgs, man liekas, ļoti tāds, nu, izsmeļošs tāds. Likā arī daudz aizdomāties. Jā, šis ir citādāk. Ar tavu koļķēni, es jau uzbildēju, es jau mēģināju bildēt. Ieņemot vairāk, ka viņš nav apmācīts uz kustībām, ka viņš nav apmācīts bez ģitāras, jāsaka, viņš izturēja, jo es domāju, ka būs vēl sliktāk. Ir līdz savādāk, vai ne? Nē, protams, es vēl šeit reku, viņš tagad klīst. Klaidoni, čau! Tiem, kuri nepaspēja novērtēt jauno Kārļa Kazāka koncertu programmu Apspēlēts, būs iespēja doties uz papildu koncertu Latvijas Nacionālā teātrī 15. maijā. Līga Gaigala un Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.